Kāpēc kara sagrauti nami, masu kapi, tukšas un pamestas pilsētas? Tā ir daudzu Turcijas reģionu realitāte. Pirms gandrīz 4 mēnešiem, 6. Februāra rītā, pasauli uzzināja Turciju, ir satricinājusi 8 magnitūdes spēcīga zemestrīce. Vienlaikus tā notika arī Sīrijā. Turcijā bojā gāja 50 000 cilvēku. Tūkstošiem cieta un palika bez mājām. Sagrautie apvidi ir tik plaši, ka pagaidām nav jausmas, kad tajos varētu atgriezties dzīvība. Turcijas zemestrīču izpostītajās pilsētās bija arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš. Antakja, darba dienas pusdienlaiks, saule augstu un zeltītajā gaismā viss atklājas vēl skaudrāk. Šī kalnu ieskautā pilsēta, kas elpo vēsturi, pārdzīvojusi kārus, valdniekus, impērijas, jaun arī zemestrīces, teju pilnībā saļimusi nesenas dabas katastrofas priekšā. Kur vien meries, pilsētā, kas ir teju 3 reizes lielāka par Rīgu, visur ir postaža. Tur, kur drupu klājumi, tur zemestrīcē sagruvušie nami jau novākti, bet lielākoties iedegāti un spokaini tie kaut kā vēl turas. Šī kādreiz bija vietējā valdības ēka, te slavena iepirkumu iela, muzeji, dzīvojamie nami upes malā. Veikali ar manekeniem logos. Zemestrīce centrā pārlauzusi asfaltu, ir iespējams, ka pilsētā plosījies karš. Mēs esam pilsētas vecākajā daļā. Agrāk šeit bija dzīvojamie nami, veikali, tagad viss ir kluss un baiss. Vienā naktī, vienā agrā rītā izpostīts. Kā to varētu atjaunot, pat ir grūti iedomāties. Ilkars atnācis apskatīties, kā izskatās viņa bijusī darba vieta – autovadītāju skola. Viņš ir braukšanas instruktors. Job finish. Darbs ir pa galam. Īsti te ēst nav ko. Viss ir beidzies. Es 30 gadus esmu nodzīvojis šeit, un tagad vairs nekā nav. Viss ir apstājies. Lielākā daļa Antakijas iedzīvotāju pilsētu ir pametuši, jo tajā joprojām nav ne dzūdenes, ne elektrības. Ir tikai viena veldzes saņemšanas vieta, kur cilvēki atbrauc uzpildīt ūdens pudeles. Mana māja par laimi nesabruk, tā noturējās, bet mums nav nedz ūdens, nedz elektrības, visus mēnešus. Tāpēc nākam šeit pēc ūdens. Higiēnas situācija agrāk turisti iecienītajā un košajā pilsētā ir slikta. Pieaugot karstumam, kļūst arvien drūmāk, palīdzības organizācijas pieved ēdienu un nepieciešamās lietas. Tūkstošiem cilvēku, kas nevēlas pamest pilsētu, pavisam dzīvo valdības atvestās teltīs vai konteineros, īpaši iekārtotos centros piepilsētā. Šī ir viena no apmetnēm, kas ierīkota bez valdības ziņas. Vienā no teltīm Mihribana gatavo vakariņas saviem 3 bērniem, vīram un mammai. Viņi visi jau vairāk nekā 2 mēnešus dzīvo šeit. Tas bija ļoti smagi. Zemestrīces rītā bija ļoti augsts, stipri lija, un mēs skrējām prom no dzīvokļa, un visu laiku drebēja un drebēja zeme. Cik ilgi šajos pagaidu namos būs jāuzturas, viņa nezina. Varas iestādes spiež pārcelties uz oficiālajiem centriem, bet viņi negrib vēlas palikt tuvāk pilsētai. Lūkšana par aizgājušajiem. Tā ir Durana, kura kopā ar māsu un māsas vīru apraud zemestrīcē bojāgājušo dēlu un mazdēlu. Viņi gluži kā daudzi simti un tūkstoši zemestrīces upuru apglabāti masu kapsētā pilsētas tūmā. Viss ir skumji, man vairs nav ko cerēt. Viss ir kā vakardiena. Pirms dažiem mēnešiem šeit bija vienkārši lauks, ar dažiem kokiem apstādīta vieta, kas tagad kļūs par ļoti skumju vietu, jo šeit adusas zemestrīcē bojāgājušie. Kopiņas izveidotas garās rindās. Cilvēkus pēc musulmaņu tradīcijām vajadzēja apglabāt ātri. Daudz viet tikai numuri, tur mirušā personība vēl tiek skaidrota, bet piemiņas zīmju vietā koši kā asins lāses – Turcijas karogi. Rēta, ko Turcija vēl ilgi dziedēs, cerot uz palīdzību arī no pasaules. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Antakjas, Turcijā.